Re, viss ēters ir te! Augšdaugavas novadā Taboras pagastā sākusies Gļinovkas upes krastu erozija un gultnes aizsērējums, jo ceļa izbūves darbos pārkāpti vairāki svarīgi nosacījumi. Būvuzraugs problemātiskajā projektā ir paši mazdārziņu kooperatīvi iedzīvotāji, kuriem nu nāksies maksāt sodu. Būvdarbi dārzkopības kooperatīvā Augšdaugavas novadā sākti pirms 2 gadiem ar mērķi izbūvēt ceļu un pārbrauktuvi pāri Gļinovkas upei. Taču jau aptuveni pusgadu šeit iestājies klusums, jo valsts vides dienests konstatējis upes krastu eroziju un gultnes aizsērējumu, kas ietekmē upes dabisko caurplūdumu. Būvdarbos kā būvmateriāli tika izmantot arī nereģenerēti būvniecības atkritumi. Līdz ar to valsts vides dienests izvērtējot savas kompetences ietveros ir piemērojis arī administratīvo sodu. Šie te būvniecības darbi ir ierindojušies tādas sliktās prakses piemēru sarakstā šobrīd. Viens no būtiskākajiem pārkāpumiem ir tāds, ka būvdarbu veikšanai nav saņemti valsts vides dienesta tehniskie noteikumi, Gļinovkas upes krastu un gultnes tīrīšanas, padziļināšanas un nostiprināšanas darbiem. Tajā pašā laikā Augšdaugavas novada pašvaldības būvvaldes pārstāvi atzīst, ka būvprojektu izstrādājis certificēts speciālists un darbiem piesaistīti certificēti būvnieki. Būvniecības projekts pašvaldībā izvērtēts atbilstoši normatīvajiem aktiem, taču novirzes no tā konstatētas vēlāk. Būvdarbu gaitā. Tas risinājums, kas ir caurtekas nostiprināšanas, gali drusku neatbilst projektam. Pieņemums var būt tāds, ka varbūt nevisai precīzi ievērot tehnoloģiju, vai arī nav izvērtēts, teiksim, apakšējā grunts, kā rezultātā varbūt nav pareizajā laikā, teiksim, veikti to uzbērumu darbi, jā, līdz ar to tā grunts nav nostiprinājusies. Iecere izmantot būvniecības atkritumus būvdarbos, tas noteikti ir atbalstāms un pat veicināms, un šī te rīcība ir veicināma, tomēr gribētos uzsvērt, kā šo te būvniecības atkritumus, pirms būvniecības atkritumus plānots izmantot būvdarbos, tos ir atbilstoši jāpārstrādā. Jāpiebilst, ka būvdarbu pasūtītājs, dārzkopības kooperatīvā sabiedrība Maļutki, vienlaikus ir arī šim projektam būvuzraugs, jo objekts nav liels, un tādēļ atbildība par konstatētajiem pārkāpumiem gulstas uz pašu iedzīvotāju pleciem. Par pārkāpumiem kooperatīvam nāksies maksāt arī sodu, kas varētu būt līdz 2800 eiro. Mēs viņiem, teiksim, sniedzām informāciju, lai viņi iesniedz mums labo to korekcijas to projektu daļu. Vai arī, teiksim, atbilstoši pilnīgi projektam. Pasūtītājs ir sniedzis informāciju, ka ar projektētāju šis risinājums ir saskaņots. Mēs tagad vienkārši vērtējam to, jā. Nu, bet patreiz mums arī diezgan svarīgi ir šis te nobrukuma novēršana. Dārzkopības kooperatīvam par pienākumu noteikts pēc iespējas ātrāk atbrīvot upes gultni no iekritušajiem betona blokiem, lai nepieļautu turpmāko upes gultnes aizsērējumu. Beatrise Jakobsone, Andrejs Mažāns, Latvijas reģionālā televīzija.